Ķemeru Nacionālā parka apmeklētāji vairāk kārt bijuši liecinieki situācijām, kad iežaugotā teritorijā dzīvojošie dzīvnieki, taurgovis, kā arī konika polski zirgi cieši sāpes vai mirst. Viņiem palīdzība netiek sniegta. Arī kritušo dzīvnieku atliekas netiek aizvestas. Šāda situācija ir nepieņemama un nepieļaujama. Tā raidījumā de facto redzēto komentē nozares ministri. Zemkopības ministrs norāda, ka biedrībai, kura uzņēmusies šādu dzīvnieku turēšanu, ir jāievēro visas dzīvnieku labturības prasības un jāuzņemas visa atbildība, jo dzīvnieki šajos aplokos nav uzskatāmi par savvaļas dzīvniekiem. Atbilstoši likumdošanai vērtēsim platību maksājumu samazināšanu. Un arī attiecīgi vēlreiz PVD vērtēs, kā ir situācija, vai viņa uzlabojusies vai pasliktinājusies. Tas, ko es redzu, kas ir jādara dabas pārvaldē, nu, viņiem noteikti ir jāapsver iespēja laust nomas līgumu un nu, apturēt šo darbību, kas ar šo biedrību sadarbību, kas nespēja parūpēties par dzīvniekiem. Par bioloģiski vērtīgo zālāju apsaimniekošanu pļavas noganot un neļaujot tām aizaugt, dzīvnieku turētājs biedrība Ķemeru Nacionālā parka fonds aizvadīto 5 gadu laikā atbalsta maksājumos saņēmis kopumā vairāk nekā 500 000 eiro. Platība maksājuma samazināšana varētu būt viena no sankcijām. Uz to, ka šie dzīvnieki, kas ganās bioloģiski daudzveidīgajās pļavās, nav uzskatāmi par savvaļas dzīvniekiem, norāda arī Vides un reģionālās attīstības ministre. Ingas Bērziņas vadītās ministrijas pakļautībā ir dabas aizsardzības pārvalde, kura biedrībai iznomājusi teritorijas. Esmu lūgusi šobrīd dabas aizsardzības pārvaldei ar rezolūciju. Mēs lūgsim sagatavot gan priekšlikumus, kā viņi redz, gan arī, kāpēc viņi nav rīkojušies tik ilgu laiku, jo es sapratu, ka šis nav pirmais gadījums. Tikmēr biedrības Ķemeru Nacionālā parka fonda valdes loceklis vēlas panākt, lai dzīvniekiem varētu mainīt statusu, iekļaujot tos savvaļas dzīvnieku kategorijā. Un šādi viņam neprasītu dzīvniekus nereģistrēt, ne viņiem veikt analīzes, ne arī aizvākt kritušos, būtībā turpinot jau esošo situāciju. Tur nav kaudzes ar dzīvnieku līķiem. Es jums vēlreiz saku, tur nav kaudzes ar dzīvnieku līķiem. Atgādināšu, ka Ķemeru Nacionālajā parkā mīt vairāki simti dzīvnieku – taurgovis jeb hekas šķirnes liellopi un konika polskī zirgi. Līguma ar veterinārā ārstu Andim Liepam nav. Zandozo Baloda Kaspars Markus, Latvijas televīzija.